Re, viss ēters ir te! Ar jautājumu, kāda ir mākslas kolekcionēšanas nākotne, pirmoreiz Latvijā sarīkota Baltijas valstu laikmetīgās mākslas izstāde, kas sniedz ieskatu tieši mākslas kolekcionēšanā. Mākslas centrā Zuzeum piedāvājot apskatīt 10 atšķirīgas kolekcijas. Nu, kolekcionāri jau dalās dažādos veidos un ir kolekcionāri, kas krāj kaislīgi, ir kolekcionāri, kas krāj mērķtiecīgi kaut kādu vienu grupu kaut kā, un ir kolekcionāri, kas krāj mākslu arī kā biznesu. Es esmu tāds multikolekcionāri, jo es ļoti daudz ko krāju. Un tagad jau man sāk mainīties arī akcenti. Man ļoti interesē laikmetīgā tieši pasaules māksla. Gan Āfrikas, gan Latīņamerikas, gan Eiropas. Pat cik mēs arī diezgan daudz braucam pa mesēm, skatāmies, kādas ir aktualitātes. Tagad ir, piemēram, nacionalitāšu un rasu jautājums ir aktuāls. Vēsturisko vērtību jautājums ir aktuāls. Izstāde ar nosaukumu Izaug, pieaug, visvairāk pievērš uzmanību kolekciju jaunieguvumiem, iepazīstina ar dinamiskām laikmetīgās mākslas kolekcijām, akcentējot arī privātās kolekcionēšanas sociālos aspektus. Mākslas darbus un kolekcijas izstādē izraudzījās Tallinā dzīvojošā galeriste un mākslas konsultante Olga Temnikova. Man visinteresantākās šķiet pārrobežu kolekcijas. Tas bija arī viens no mūsu akcentiem. Nosaukumā ietvertā izaugšana nozīmē arī ziņkārību, kad interesē, kas notiek apkārt, ka tu esi pietiekami pieaudzis, lai sastaptos ar mākslu no citām vietām. Otra lieta, kas mani interesēja, ir pārklāšanās. Mākslinieki dažādās kolekcijās, kuros ir kaut kas līdzīgs. Dažādi mākslinieki no dažādām kolekcijām, bet redzams, ka cilvēki izdara līdzīgas izvēles. Šī ir Katja Novečkova. Viņa ir viena no šīm iemīļotajām māksliniecēm. Viņas darbi ir Igaunijas kolekcijā, arī no Lietuvas. Kopumā izstādē aplūkojami vairāk nekā 70 laikmetīgās mākslas pārstāvju darbi no 10 kolekcijām. Tostarp no Latvijā izveidotā mākslas fonda VV Foundation. Visā mūsu kolekcija ir veidojusies kā rezultāts tam, ka mēs esam atbalstījuši jaunos māksliniekus. Mūsu lielākais projekts ir patiesībā mūsu kolekcija, bet rezidence Pāvilostā, kur mēs aicinām jaunus māksliniekus strādāt kopā. Tā mēs neesam varbūt tik sistemātiski un varbūt pat racionāli veidojuši savu kolekciju, drīzāk tā ir emocionāli. Izstāde ilgs līdz pat 20. novembrim. Aneta Lesīte, Normunds Paulauskas, Latvijas televīzija.